Labdien! Pagājušā gadā droši vien, kad atceraties, bija asas diskusijas par jaunajiem grozījumiem, par obligāto pienākumu iegādāties oktas polisi, ja tavs transporta līdzeklis ir reģistrēts CSDD reģistrā. Ko tas nozīmē šobrīd? Šobrīd, ja tev ir sezonāla rakstura transporta līdzeklis, motocikls, lauksaimniecības tehnika, tev ir tiesības pārtraukt šo reģistrāciju. Šī reģistrācija no 1. novembra būs pieejama bez nomurzījuma nodošanas. Tas nozīmē, ka CSDD samaksājot nedaudz vairāk kā 3 eiro, attālināti šādu reģistrācijas pārtraukšanu varēs veikt. No otras puses, izvērtējam to, cik jēgpilni ir to darīt. Jo, ja pareiķina arī kādu kalkulāciju un aprēķinu dod apdrošinātāji, viņi arī tomēr ņem vērā visādus šos te apstākļus, ir īpaši sezonāla rakstura transporta līdzekļiem. Un līdz ar to iespējams, ka tā gada polise neizmaksā kopumā tik dārgi, kā mēs šīs polises varbūt dalot pa mēnešiem samaksāsim. Varbūt tā summa sanāk diezgan līdzīga, un rezultātā nav jēga šādai reģistrācijas pārtraukšanai. Otrs aspekts, ko būtu jāvērtē, katram ir šie apstākļi, kuros šis transporta līdzeklis reģistrācijas pārtraukšanas brīdī tiek turēts. Jā. Protams, tev jānodrošina to, ka viņš nepiedalās satiksmē, bet arī jānovērtē, vai šī transporta līdzekļa turēšana stāvvietā vai kādā citā vietā nenodara zaudējums trešām personām, jo citēšu no likuma grozījumiem, kas ir apdrošināšanas gadījums, ja, tika mainīta šī definīcija, pasakot to, ka ceļu satiksmes negadījums, kurā transporta līdzekļu negadījuma brīdī lietojot transporta funkcijai, neatkarīgi no transporta līdzekļu lietošanas vietas un tā, vai transporta līdzeklis atradies kustībā, ir nodarīt zaudējumu trešai personai vai tās mantai. Ja, ja jums ir risks, ka var gadīties šādas situācijas, es ieteiktu nepārtraukt šo reģistrāciju un turpināt uzturēt aktīvu oktas polisi, jo no vienas puses viņa arī pasargā, no otras puses, jā, varbūt ir šis sloks un pienākums uzlikts un finansiāli tas palielina izmaksas, bet no otras puses, ja tu būtu persona, kurā ir radīti zaudējumi, tu droši vien priecātos, kad tiek paplašināts iespējas iegūt šo te zaudējumu atlīdzību situācijās, ka, piemēram, kāds ir novietojis daudzdzīvokļu mājas pagalmā motociklu, kurš ir apgāzies virsū tavai mašīnai, ja? Vai arī ir bijusi situācija, ka kāds ir novietojis transporta līdzekli stāvēšanai, oktas polisa varbūt nav, bet viņš, piemēram, uzripo tev virsū, jo viņš nav bijis pietiekoši nostiprināts, ja? Šeit neiet runa par trešo personu ļaunprātīgu rīcību, bet par tiem gadījumiem, kur transporta līdzekļu īpašniekam, turētājiem, vadītājiem vajadzēja novērtēt visus iespējamos riskus un samazināt iespēju, kāda notiek šāda gadījuma, kas var radīt zaudējumus citām personām.